Ukrainas aizsardzības ministrs Oleksijs Reznikovs norādījis, ka sabiedrībā ir par daudz uzkurināta interese. Operācija sākšoties negaidīti visiem. Informācija esot zināma vien šauram personu lokam. Jo mazāk pretinieks zinās, jo veiksmīgāks būs uzbrukums. Prezidents Vladimirs Zelenskis uzsvērs, ka viens no pretuzbrukuma uzdevumiem būs atbrīvot Krimu. Pirms nedēļas Ukrainas bruņoto spēku apvienotā koordinācijas centra Dienvidi pārstāve Natalija Gumeņuka izteicās, ka uzbrukums faktiski jau sācies. Visi gaidot, taču tas jau klusi notiek. Nelieliem un pārliecinošiem soļiem tiekot vājināti pretinieka resursi. Ienaidnieka loģistikas iznīcināšana ir viens no elementiem, lai sagatavotos plašam uzbrukumam. Pēdējās dienās notikuši vairāki sprādzieni un ugunsgrēki naftas bāzēs Krievijas iekšienē un Krimā. Kā norādījuši rietumu eksperti, lai atbrīvotu Krimu, Ukraiņu bruņotajiem spēkiem pirmkārt vajadzēs ar tālas darbības šāviņu palīdzību tikt galā ar Krievijas flotes infrastruktūru. Melnajā jūrā uzturas kuģi ar raķetēm, kas apšauda Ukrainas pilsētas. Un otrkārt, iznīcināt okupantu armijai svarīgus objektus Krimā, lai tā būtu spiesta pamest pussalu. ASV apvienotā štābu priekšnieku komitejas vadītājs ģenerālis Marks Millijs intervijā žurnālam Foreign Affairs atzinis, ka, pateicoties rietumvalstu palīdzībai, Ukraiņu bruņotie spēki ir spējīgi sarīkot uzbrukuma operācijas. Arī aizsardzības spējas ir ievērojami augušas. Es negribētu izteikt minējumus par to, vai viņi var vai nevar izvērst uzbrukuma operāciju tuvākajās nedēļās. Tas būs viņu pašu ziņā. Viņiem būs daudz jāizdara plānošanā un koordinācijā, ja viņi sarīkos uzbrukuma operāciju. Taču uzbrukt vai aizsargāties viņi ir gatavi. Tā kā Krievijai neizdevās sasniegt sākotnējos mērķus ātri sagrābt Kijevu, Vladimirs Putins nolēma aprobežoties ar Ukrainas dienvidu apgabaliem, nostiprināties Donbasā un Krimā. Taču, kā norāda ASV ģenerālis, Putins vēl nav pilnībā nodrošinājis Donbasu, kur Krievija jau zaudējusi varbūt pat 250 tūkstošu karavīru, kuri ir aizstāti ar mobilizētiem rezervistiem. Krievijas okupētajā Ukrainā joprojām ir aptuveni 200 tūkstoši krievu karavīru. Tie ir slikti vadīti, slikti apmācīti, slikti bruņoti, slikti uzturēti, bet viņi tur ir. Kā atzinis ģenerālis Millijs, sasniegt savus politiskos mērķus ar militāriem līdzekļiem abām pusēm būs ļoti grūti un ļoti izaicinoši. Godīgi sakot, nedomāju, ka šogad tas ir iespējams, bet krievi ir ļoti daudz cietuši, viņu ekonomika ir ievērojami cietusi, viņu sauzemes spēki smagi cietuši. Domāju, ka racionāli domājoši cilvēki, daļa no tiem, kas Krievijā pieņem lēmumus, secinās, es uzskatu mēnešu, gada vai divu gadu laikā viņi secinās, ka zaudējumi pārsniedz ieguvumus. Un tas būs laiks kaut ko darīt, vismaz no sarunu viedokļa. Es nezinu, kad Putins būs gatavs to darīt, bet kādā brīdī, ja viņš ir racionāls, viņam tas būs jādara. Viņiem tas būs jāizlemj, jo viņi neuzvarēs. ASV apvienotā štābu priekšnieku komitejas vadītājs Marks Millijs arī uzsvēris. Neviens nav ieinteresēts kara eskalācijā. Ne ASV, ne NATO, ne Putins, ne Ukraina. Jo bruņots konflikts starp ASV un Krieviju vai kādu citu NATO valsti un Kremli būtu postošs abām pusēm.